bet pirmo reizi 30 gadu laikā pieaudzis Latvijā dzīvojošo cilvēku skaits. Taču tas nav noticis dzimstības pieauguma dēļ. Šo pozitīvo tendenci veido kara bēgļi no Ukrainas tūkstoši, kas patvērumu raduši Latvijā. Un kaut arī Covid nāves pļauja ir beigusies, Latvijā joprojām mirst krietni vairāk cilvēku nekā piedzimst. Turpināja Kinca. Negaidīts augšupejošs rādītājs. Centrālā statistikas pārvalde ziņo, ka šī gada sākumā Latvijā dzīvoja 1,883 miljonu iedzīvotāju, un tas ir par 0,4% vairāk nekā gadu iepriekš. Šo pozitīvo tendenci gan veido 23,5 tūkstoši Ukrainas kara bēgļi, kur ieskaitīti Latvijas iedzīvotāju skaitā. Vēsturisks notikums, jāsaka tā, pirmo reizi 30 gadiem kopš neatkarības ir iedzīvotāju skaita pieaugums Latvijā. Un, nu, mēs visi gribētu, lai to nodrošina dabiskā atauze, bet nu, tas ir migrācijas rezultātā. Jā. Lielākais bērnu un pusaudžu pieaugums vērojams Pierīgā, kur 18% no visiem reģionu iedzīvotājiem ir vecumā līdz 14 gadiem. Nu, Latvija ir unikāla ar šo te savu monocentrisko apdzīvojumu sistēmu, kur Rīga un tās piepilsēta veido pusi, jeb akumulē pusi no iedzīvotāju kopskaita. Un, protams, nu, tā kā migrācijā parasti iesaistās gados jauni cilvēki, tātad arī tā demografiskā situācija uzlabojās. Un arī nu, tās nākotnes perspektīvas, protams, teritorijās, kur iebrauc vairāk cilvēki nekā izceļo, ir labāks no šīs demografijas viedokļa. Taču dzimstības lejupslīde turpinās. Pērn Latvijā piedzima 15,954 bērni. Tas ir par 8% mazāk nekā 2021. Gadā, un vēl tas ir zemākais rādītājs pēdējo 100 gadu laikā. Pērn nomira 30,731 cilvēks, kas gan ir mazāk nekā pirms gada, kad smagi pļāva Covid. Demogrāfiskās tendences saglabājās, tās, protams, ir tādas, kā ir, viņas nerunā neko pārāk uzmundrinošu, bet nu, atkal mēs dzīvojam tādā pasaulē, kāda ir, jo šīs tendences ir visā Eiropā un gandrīz visās valstīs. Tā kā ar to, par to ir jādomā. Jā, protams, ir, mēs ļoti daudz runājam par darba spēku, par darba spēku iztrūkumu darba tirgu. Tāpat ir pamatīgi jādomā par izglītību un pārkvalificēšanos. Izglītība mūža garumā, manuprāt, arī ir ļoti svarīgs aspekts, kas ir jāpatur katram prātā, kas grib būt aktīvs ekonomikā un darba tirgu, un nu, jāmēģina to arī sevi attīstīt. Turpinās sabiedrības novecošanās. Vidējais iedzīvotāju vecums Latvijā ir 42,9 gadi. Aiki Incains Kupču, Latvijas televīzija.